Lindes mūža, kas minēta jau 13. Gadsimta hronikās, tolaik vēl neatbildi priekšstatam par Greznu barona mītni. 16. Gadsimtā mūža piederēja Lindu dzimtai, bet 1542. Gadā Johans von Plettenbergs šeit izveidoja īstu mūžu. 18. Gadsimta vidū un 19. Gadsimta sākumā tiek izveidota plaša saimniecība un iekļauts parks uz četrām terasēm. Mēs tās mūžas drupas, Lindes mūžas. Jo tas namiņš viņi restaurēja, viņi kādu laiku viņš bija vēl. Tas bija kā nāvišs vai kas tas kā vārts? Laikam kā vārts, es nezinu, daudz kur ir tādas, tās, nu kā es nezinu, kā jau pasaku. Daudz kur uztaisīt tādā vārtrūma un visu vairs nekā nav. Kāpēc tās bija? Varbūt agrāk apkārt gāja vārti un tad kā, tu brauc iekšā zirgu. Centrālajā vārti. Gaņ jau es aizkadrā izstāstīšu, kāpēc tā, kas tas ir un kāpēc viņš tās domāts. Lindes parkā apskatām 1767. Gadā baroka stilā celtie bijušie mūžas vārti, greznākie Latvijā. Vārti celti triumfa arkas veidā ar barokālu jumta izbūvi. Tie bija iekļauti kādreizē mūra žogā, tādā veidā ansamblim atgādrot nocietināts pils izskatu. Vārti ir vienīgie, kas no mūžas celtnēm saglabājušies līdz mūsdienām. Vārtu būvis datējums lasāms to dienvidpusē virs pilastriem. 1767. Virs arkas Plettenberga dzimtas ģērbonis. Tornī ierīkotais pulkstenis noteic dzīves ritmu tuvājā apkārtnē. Hei, mēs esam blakus, te netālu, no 73 metru attālumā ir geokēšs. Kur? Uz kuru pusi? Linda Manor. Nu, mēs esam Linda Manor. Nu, mēs ejam kaut kur apsīties, kaut ko tālāk. Ejam pa to celiņu uz tām liepām, uz tiem dīvainiem kokiem. Tā to noteikti filmēšana, ka vieglāk. Bet tu izskatās, ka tu viņķikos izskatās, ka tu dari ar vienu roku. Nē, es varu ar vienu, tikai man roka trīc. Forši tie koki izskatās. Interesants, ka tāds kaut kāds... Skaistulējām briesmonītas mežām, kur viņš jāiet cauri, kur tāds... Kāds frīki viņš izskatās. Skaistulējām briesmonītas bija tās meši. Es neesmu, no bērnības atceros, kas tāds bija. Parkā aug īpatnējs vairāk kā pusotru simtu senu liepu labirīns. Liepas ir stādītas regulārās rindās un savulaik tās tika koptas, apgrieztas. Mūsdienās tās ir aizaugušas veidoļu īpatnēji un rēgainu skatu, kā rezultātā par spocīgajiem mūžas parka kokiem klīs nostāst, ka šīs liepas ir stādītas ar saknēm uz augšu. Kaut kādā miekaņa dabūši ir šausmīgi sazarojušies, ja tas dīvaini rīt, tas ir tas, kas ir dīvaini izskatās. Tas gan šai apvidū nebūtu nekas pārsteidzoši, ka koki aug ar saknēm gaisā. Lindes Birzgales apkārtnē, kā Daugavas rakstos vēsta Māra Vīksna, folkloristi ir savākuši daudz materiālu, kas liecina par šiem ļaužu izkoptējām maģijas iemaņām. Šīs ir tas mūžas drupas, viss. Moši mēs te varam atrast kaut kādas dārglietas. Es domāju, ka tur dabāk iekšā nelīs, ja tu visi esmu tāds sabrūkšanas robežas. Bet, ja nu mēs varam atrodam... Varbūt tas ekskavātors arī likvidē, lai... Atrodam slepinu. Bija apmēram diezgan viegli. Tu es neesies, kāds bija tos niknējums? Nē, nē. 4, 17. Vajadzēja paņemt savu. Varbūt atslēgas nav pils, ir? Nē. Nā. Atslēgas nav viesnīcas. Visi, kas atrod geokašu vienu nakti bez maks. Tā ir laba ideja, ka kāds... Viesu nams nevar dabūt savu klientus. O, atbrauciet pie mums, atrodiet slēpni, dabūsiet tur pirmās 30 minūtes. Tur iekšā varētu tiešām iznākt kaut kādas kuponiņas salikt iekšā. Jā, vai kupons. Cool. Cilvēki neizmanto. Klausieties. Kā šī opcija. Bet es zinu, ka ir viena lieta Latvijā, kur baigi izmanto. Viņiem ir tā kā muzejs, kā vecā, kur taisa podus. Kā to sauc? Podniekos? Nē, tas kur tas bija. Un viņi bija iekšā pie tā muzeja nokļa, tad visi cilvēki stājas, iet un jo, oh, jums tur baigi forši, un tad visi apskata pie viņa. Mēs bijām tur. Nu jā, o, tu biji līdz toreiz? Mēs jau neesam. Mēs tik daudz esam apskatījuši tās vietas. Nu viss tagad, te ir neuz...
Visi Latvijas skatās tev YouTube, bet tu neuzkrītoši noliec atpakaļ. Visi nevar saprast, ko dara ekskavātors, viņš jauc nost. Vai tikai roka beidu. Viņi došiņi kaut ko te roka tagad, bišķiņi atrod to saglabā. Bet vai tas kaut kur paliks, vai tas te arī tā... Tiks izvazāts un izmests miskas tā. Kaut kāds liešanas, kur lēja iekšā kaut kādu metālu. Es nezinu, muižās vai te bija baigie kalēji, varbūt bija. Reku, te ir tāds tā kā formiņas. Varbūt nē. Varbūt tas tikpat labi bija sētas stāps, kaut gan nē, viņš tāds. Dīvais viņš tāds. Izskaits, ka tam varētu būt divas kaut kādas funkcijas. Dzels karotas lēja, diez vai? Lielās dzels karotas zupai. Marī, tev ir savs koks? Kad tu staigā pa privo dabu, tev vajag koku. Mašīna superb. V6 motors 2.8 dzinējs. Gangster ride. Braucam tālāk uz purvu. Redzēs tirniņas. Priežu dārzs. Saulais dzīvnieku audzētu saulītis. Mums jābrauc to mums briežu dārzs. Tas ir briežu dārzs. Briežus uz desām. Tev garšo briežu tas? Es neesmu ēdis. Es neesmu ēdis briežu koncertu, kas ir okei. Okay. Tās desas tur tik daudz sāles ir iekšā un kūpinājums, ka nav starpīgi, ko tur ēd. Mēs būtu veclaicis ne zirgu ēdā. Zirgis. Vai visi cilvēki atnāk, ņom, kuts sosiķis, kuts sosiķis, nopēk airots mājās. Tad tā, jā, bez jauniem nesakris no zirgu, viņas taisa. Rīdinieki brauc, ņom. Tā pirms tam bija, kas tas cerdelēs ir zirgu? Horsburgers, Horsburgers. Nē, ja nezinu, tad, cik garšīgi. Tas jau vairāk ir psiholoģiski. Nē, īstenībā, iespējams, suņu gaļa arī ir garšīga, bet mēs vienkārši to neēdam morāli visu dēļ. Nē, suņu gaļa es negribētu teikt. Jā, bet kāpēc? Kāda atšķirība no zirga? Tas, ka viņi paši ēd visu ko. Nā, vēl, okay. Cilvēka gaļa? Nu jau. Saka, nu rekur ir. Viss. Tas bija viss kādus. rekur. Nu, līdz purvam ir palikušas 24 km. Latvijas turismas rulē. Nē, mums ir ļoti daudz, vienkārši izcils skaisti akmeņi. Mums ir akmeņi daudz, jā. Paskaties, cik smaka maza mājiņa. Mums ir akmeņu paradīze. Tur ir lielakmens, tur ir lielakmens, tad tur... Dīžakmens ir arī. Dīžakmens, kaķakmens, velnakmens. Jāņem, ko pasmaidu. Jā. Kam domāt šitā vieta ir? Kā tev liekas? Variants A, lai bērni neskrien pārāk ilgi. Variants B, lai ar močiem nebrauc. Vai variants C bija tāds, kad viņi būvēja no dažādām pusēm un vienkārši nesastiķēja kopā. Tik pat mierīgi. Nemēslo mežā. Cūku pārvērt.
Kā vajag imastīk. Katram vajag savu koku. Katram opītīm vajag savu koku. Ja uzbrūk čūskas vai mežas koks, man nezinu arī rūk. Sapuvis. Priedas zars. Viņš ir vieglāks, nenogurs rūk. Otrā pasaules kara laikā, 1944. Gada pavasarī, Jūgpurvā notika kaujas starp Vācu karaspēka daļām un Krievu izpratlēcējiem. Padomju karavī uzdevums bija novērst Cegumu hidroelektrostacijas uzspridzināšanu. Padomju grupa tika iznīcināta un po šo kauju vēsta divas piemiņas zīmes kauju vietās. Viņam vajadzēja tika molā pie tiem režģiem uzlikt tādu norādi. Uzmanību jūs papēžu ieslēgšu starp tā, kas... Eka pūpo! Eka, kur ir? Mēs tieši mēs šiem pūpo sveidiem. Pūpo sveidiem? Pirmais! O, tu labi smaržo gaisu! Aklajā purvā. Purvs izveidojies aptuveni pirms 9000 gadu, kad apkārt esoša ezeriņa krasti sāka aizaugt, veidot trīs atsevišķas purvus. Aizaugšanai turpinoties un vēršoties plašumā, šie purvi saplūst vienotā masīvā. Koka laipa, kas vērta paklo, jeb jūgpurvu, ļauj aplūkot purvu biotopus un tajā mītošo dzīvo radību. Purvā izveidotā laipa ved no piemiņas vietas, kas izveidot par godu otrā pasaules kara laika kaujām, gar Dzirupes upi līdz Dzirupes ezeram. Šobrīd purva kūdras slāņa biezums vidēji sasniedz 4 metrus, bet dziļākajās vietās, kur meklējam purva pirmsākumi, kūdras biezums sasniedz pat 9,3 metrus. Teritorijā regulāri uztars vismaz viens lūzis un vairāk vilki. Tā kā lūšu un vilku individuālais dzīves iecirkņu lielums atkarībā no barības resursiem var būt pat vairāki 100 kvadrātkilometri, tie izmanto gan dabas liegumu, gan tam blakus esošo mežu masīvus. Dzirupes ezera krastā ir izveidot nelielu skatu platformu, takas līmenī ar soliem, lai takas apmeklētāji varētu baudīt Dzirupes ezera burvību un smelties mieru. Kāds atstājas savu kokas, jums redzot? Dabas liegumā sastopams aizsargājums bezmuguru kalnieku putnu un zīdītāju dzīvnieku sugas. Liegumā uzskaitīts arī ievērojams skaits stirnu, brīežu, aļu un mežcūku. Dzīvnieks savus atpūtas vietas un paslētus rodas šeit, lieguma teritorijā, bet baroties dodas uz tuvākajām lauku teritorijām. Cik tos sapnis, ja? Mēs nepaņēmam olaizītas, līdz es pēdu šādi. Tu mums grib peldēt. O, tu baigi smuki. Nāc. Tu nav pačiem. Tu tāds zaļi, tu kūdres tāds. Tas sentiment, ka kāds domā, ka kāds brauks apakaļ tos 2 km pēc tās soskas, vienkārši lieliski. Nē, esmu liels tur biotopu zinātājs, bet tā pasteikti diezgan garlaicīgi. Tajā ķemeru vismaz ir tas skatu tornis lielais. Tur ir interesanti, ka ir tas tāds. Tur mazā, tur ir daudz tie ūdeņi un tur ir tie... Un tie kociņi mazie kaut kā tas... Nav arī nevienas popkornu mašīnas vai cukru vatu. Pits nav. Pits nav. Tualetes neredz, nav ierīkot. Klausies, es gatavoju kaut kādas 100 zīmes. Kur rakstīts, ka kaut kas tur ir, bet nekā nav. Nē. Kur rakstīts ir, šeit nav ko redzēt, viņi aizvieto. Un tad izvietos, ka tie ir turismu objekti, ka tās ir zīmes. Drīzāk labāk. Šeit lūdzu nebraucēt, neko nav ko redzēt. Nevajag gāzēt tā zaļā zīme. Rakstīts, pēc 2 km apskats objekts. Otrā pasaules kara piemiņas vieta. Extreme. Terrain 4. Un reāli nekā nav. Visi brauc un meklē, ja nevar atrast. Vai tā kā geokašana noliec slēpni, bet īstenībā nav slēpņa. Bet pats iečekos pasaka, atrast baigi labais. Visiem kādiem čomājām pasaka, lai iečekos. Saraksta komentārs, lai šis ir difficult. Devil! Rekur vēl vien ideālais jautājums turismu rakstīts, ka jāiet uz turieni. Un kāda te?
kāds taisīs? Mums vasarā var. Pagaidi, vasarā jau nemainās mēs purus vai kāpār, kāds viņš tāds viņš ir. Pa kā tad viņa cīnies tur? Ak, Dievs, tu domā, ka viņam baigi. Es saku, o, šeit slapš? Nē, nē, tā mēs necīnies. Time out, nekarojam. Time out, mēs nomainīsim kurpes. Nē, nu jā, nu tā viņa ir cīnies. Bet kā lai tur aiziet? Nu, tur vajag gumijas zābakus. Jā, tu tur ieslīgs un reizes ceļ. Nē, viņi te jau neieslīgs iekšā. Tu, tev viņš varbūt tik tālu, tu ieslīgs, bet tu ar koku mierīgi aizies cauri, tur vajag tie gumijas. Un tad varēja aiziet. Nu, labi, tad nav vērts nemaz iespringt. Ka baigi labā vai ir vērts braukt 80 km no Rīgas? Nē, no Rīgas, ne? 100 no Rīgas. 100 no Rīgas, ne, kā jau es minēju. Uz turien jārunāja mikrofons tajā pusē. Kā jau es runāju. Uz mikrofons joprojām ir tajā pusē. Tas ir tās dramatisks, nē, tas ir tās dramatisks žests, kad es ieturu pausu. Kā es runāju savu, paskatās dzirdomīgi. Es saku, tu vajag taisīt tāds apļu veidu, ciltu veidu. Tā, kas, jo man nav laika divreiz skatīties vienu to pašu lietu. Kā tev liekas? Man liekas, ka garlēni. Marino, ko mēs runājam stāvēt? Viņai liekas, ka mēs viņu aprunājam. Jā. Nē, nu tā, ja būtu, teiksim, ja es varētu to otro pasaules cīņu vietu aiziet paskatīties, neslidnot kājas, tur nestaigāt purvu, būtu varbūt interesanti. Bet ja man ir tā interesantākā lieta, kas ir rakstīts otrās pasaules cīņu vieta, pēc vienu kilometru un es aizēju, un tas tur ir tikai purvs priekšā ir. Purvs vienkārši lūdzu pastaigāt vēl 500 metrus pa purvu, tad vajadzēja jau rakstīt kaut gumīnieku zīmu uzlikt, ka bez gumīniekiem nenāca. Tur paliktu, fuck shit, nekā nav priekš, ka mēs gāju tādu kvalu. Tieši tā. Nocer, kāpēc viņi taisīja taisni to taku tā, nu tik garlaisīgi. Nu varētu garlaisīgi. Kādu līkumiņu uzmest tur. Tu redzi, ka tev jāiet kilometrs pilnīgi taisni celiņi, nu tā kā viņš tā kā viss tas pats, duši video būs tik garlaisīgi, zinu, kas filmē jūs, un taka taisni, taka taisni, taka, nekas nevies. Principā mēs varējām pirmos 500 metrus nostaigāt pāris reizes prom apakaļ un tad būtu visi... Nē, mēs domājam, varējām mierīgi tad braukt uz kaut kādiem ķemeriem vai tiem, tur vismaz tā, tur tā daba tādā... Tajā mēs varējām vienkārši braukt uz Forum Cinema. Vai uz Magnolā. Uz Magnolā. Es tagad varētu uz Magnolā. Nu labi. Labi, visi, paldies. Visi. Peace out.